Biķernieku trases malā pie paša starta līnijas jau vairāk kā 40 gadu stāvēja divstāvīga, vairāk apjoma, šīfera pelēka ēka. Kādam tā varbūt ir tikai veca būda, bet citam visu dzīves labāko atmiņu piemiņas. Tiem, kam benzīns asinīs, Biķernieku trases startamā ir fons viņa dzīves spilgtākajiem notikumiem. Tagad, kopš trase ir CSDD pieskatīšanā, te daudz, kas ir gājis uz labo pusi. Un kā pamanāmākais pierādījums, ir jaunā starta māja, kuru nu pat nedēļas nogalē atklāja Dzintara Volga sacensību laikā. Gan Dzintara Volga ir jaudīga un masveidīgi atgriezusies biķerniekos, gan arī starta māja tikus pie jaunas virsbūves. Sākumu jau gribējām viņu tikai mazliet pieremontēt, bet sākot darbs izrādījās, ka māja ir tik ļoti sliktā stāvoklī, ka nācās šo remontu veikt daudz lielāk, nekā mēs bijām iecerējuši. Bet varbūt pat ka labi, jo rezultāts ir iznācis labāks, nekā sākumā bijām domājuši. Kopš Biķernieku trases atjaunošanas 1966. Gadā līdz pat šim laikam, start-finiša māja nav bijusi remontēta, tā jau līdzinājās graustam. Šogad pilnībā veikt ēkas pārbūvi. Atjaunotajā ēkā izveidot mūsdienīgu sacensību organizēšanai un norisē nepieciešamā infrastruktūra un tehnoloģijas. Tas viss nodrošina gan modernas un precīzas laika kontrolas iespējas, gan mūsdienīgus sakars un sekmīgu tiesnešu darbību, gan ērtības sacensību organizētājiem un operatīvu informāciju skatītājiem. Motoru muzejā ir ļoti interesanti un cilvēkiem patīk, bet lielākā daļa no cilvēkiem jautā, vai tās automašīnas arī brauc. Nu jā, viņas brauc, bet īpašos apstākļos ļoti lēni, un mums gribas, lai šī vēsture saglabātos ne tikai stacionāri šajos automobīļos, bet saglabātos arī šajās tradīcijās, šajos braucošajos automobīļos, un tāpēc mums ir ļoti svarīgi, lai šādas sacensības turpina pastāvēt, un tāpēc kopā ar biedrību Dzintara Volga mēs ļoti labprāt organizējam vienu no šīs sezonas seriāla sacensībām. Svarīgi, ka turpmāk līdztek sacensībām sportisti laika kontrolas iespējas varēs izmantot arī individuāli treniņu laikā. Start-finiša mājā ir visi nepieciešamie pieslēgumi, lai fiksētu apilaiku gan auto un motošosejas trasēs, gan arī kartiņu trasē. Sportistu rezultāts pēc katra apļa iespējams redzēt internetā. Tāpat iespējams lietot bezvadu internetu tīklu, kas darbosies trases skatītāju tribīnēs un dalībnieku parkā. Atjaunotajā mājā izveidot starta luksoforu vadības sistēmu un nepieciešamais aprīkojums sacensību tiesnešu darbam. Apskaņošanas sistēma sacensību komentētājiem. Turpinoties trases uzlabojumiem, paplašinās Biķernieku kompleksā sportbāzes iespējas rīkot gan nacionālu, gan starptautisku mērogu sacensības un treniņus, tādējādi popularizējot Latvijas vārdu, tehnisko sporta veidu un to līdzjutēju lokā. Šī būda tomēr arī bija zināmā mērā tāda trases relikvija, jo šī te būda bija sasista pēdējā naktī pirms pirmajām sacensībām šajā trasē 1966. Gadā. Un līdz ar to nu, mēs tomēr gribējām saglabāt kaut ko arī no šīs vēstures elpas. Un arī būdas pašreizējais izskats ļoti, ļoti līdzinās šai iepriekšējai ēkai. 2011. Gadā Biķernieku trases svinēja 45 gadu jubileju. Pērnvasar tā tika nodot ceļu satiksmes drošības direkcijas pārziņā un šobrīd ir Rīgas motormuzeja struktūra.
CSDD paspārnē drastika attīstīt kā nacionālu sportu bāzi un tehnisko sportu veidu sacensību, treniņu, drošu braukšanas nodarbību, velosportu slēpošanas un citu sportu un kultūras pasākumu norises vietu, kas vienlaiks ir draudzīgi gan sportistiem, gan ģimenēm. Darbs pie biķenēta rases pakāpenes sakārtošanas turpinājums.